Vairāk nekā 90% savvaļas putnu bezpalīdzīgā stāvoklī patversmē nonāk gan tiešas, gan netiešas cilvēku vainas dēļ. Tā saka savvaļas putnu palīdzības biedrībā Draugas Pārns. Katru gadu šādu putnu skaits pieaug. Lai arī pie skrundas esošajā dzīvnieku patversmē galvenokārt uzturas suņi un kaķi, nesen tur atvests vārnēns, kurš piedzīvojas vārdarbību un vēl tikai mācās lidot. Turpinīja jau Benefelde no skrundas televīzijas. Viņš jau tūlītās kaut ko te izdomās? Nu, Miķel! Un tāds viņš mums ir. Netālu no skrundas esošajā dzīvnieku patversmē nonākušo vārnēnu te iesaukuši par Miķeli. Patversme te darbojas kādu pusgadu un šobrīd te ir ap 20 suņu un 50 kaķu. Bet vārna nonākusi pirmo reizi. Jāteic cilvēku darbības dēļ. Pieradināta barojota, bet pēc tam arī spārdīta. Par Miķeli mēs saņēmām zvanu, ka brocēnos ir ļoti agresīva vārna, kur uzbrūk cilvēkiem. Aizbraucot, noskaidrojam, ka tas ir mazulītis, kurš grib ēst un kurš ir pieredzis pie tā, ka tie, kas baro kaķus, ka viņu pabaro. Un līdz ar to tur jau sāk rasties pārpratumi, ka jauniešiem viņš iet klāt un jaunieši viņu spārda. Biedrībā norāda, ka savainotus savvaļas putnus parasti nepatur, bet nogādā savvaļas putnu palīdzības biedrībā Draugas Pārns. Bet Miķelim medicīnisko aprūpi nevajadzēja, tas vēl mācās lidot, tāpēc paturēts. Biedrības Draugas Pārns vadītāji uz uzdotajiem jautājumiem atbildēja rakstiski. Anita Asarasiņa Volnova stāsta, ka pie viņiem dažādās rehabilitācijas stadijās uzturas simtiem putnu. Daudzi te paliks līdz sava mūža beigām. Putnu skaits, kam nepieciešama palīdzība ar katru gadu pieauga. Pērn uzņemti vairāk nekā 2000 dažādu sugu putnu. Gatavi doties savvaļā bija 1009 putni. Vadītāji atzīst, ka biedrības kapacitātes un atbalsta trūkuma dēļ nespēja vairs uzņemt visus savvaļas putnus, kuriem tas nepieciešams. Šogad pirmo gadu tie ir stārķi ar laustiem spārniem un citām traumām. Kā dēļ tie dabā nevarēs atgriezties, jo mums uz vietas ir jau ap 120 stārķu, par kuriem vajadzēs rūpēties tik ilgi, kamēr viņi dzīvos. Un vārnas, kuru lielais foliērs jau ir pilns, tās arī ir ap 90 vārnām, kas dabā nevarēs atgriezties, par kurām rūpēsimies to atlikušo mūžu. Jauna voljera uzbūvēšanai nav resursu. Vārnas ir inteliģenti un gudri putni, kas spēj izdzīvot mainīgā vidē, izmantojot visus labumus, ko dod dzīve tū cilvēkam, saka dabas aizsardzības pārvaldes vecākais eksperts Vilnis Skuja un ir skeptisks, kā arī pēc iemācīšanās lidot, vārnēns gribēs doties prom pilnīgi patstāvīgā dzīvē. Viņa ļoti pieradīs un ļoti nelidos prom. Viņa tur, kā saka, paliks un ja viņa ar aizlidos, tad viņa aizlidos kaut kur uz tuvējām mājām, tur meklēs sev gan ko uzēst, gan kādas blēņas padarīt. Arī biedrības Nika vadītāja aicina iedzīvotājs vārnu nebarot, ka tā ir izgājusi ārpus patversmes teritorijas, lai vieglāk to būtu radināt patstāvīgai dzīvei. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.